Katrā, pat visvienkāršākajā automašīnā ir sava melnā kaste. Tas ir akumulators. Tas var arī nebūt melns, bet gan sudrabains vai zils, taču ierīces galvenā funkcija no krāsas nemainās – nodrošināt automašīnas borta patērētāju darbību un galu galā iedarbināt dzinēju. Elektromobīļos otrais uzdevums izpaliek, taču atsevišķs 12 voltu akumulators nepieciešams tik un tā. Intercars Latvijā un IC24LV piedāvājumā akumulātoru nekad nav trūcis. Taču kopš nesena laika izvēle papildināta ar jauniem, Latvijā labi pazīstamiem zīmoliem. Intercars piedāvājumā pēdējā, varētu teikt, pusgada laikā ir nākuši klāt 4 jauni brendi. Pirmie 2 būs Deta un Tudors, kas ir Excite grupas brendi. Un šie ir tie 2 brendi, kas ir ļoti populāri Latvijā, jo mēs šos brendus pārņēmām no Latako. Kopumā Eiropā vairāk pazīst tieši Tudor markas akumulātorus. Taču Latvijā, tāpat kā Vācijā, vairāk zināma tieši Deta, un tas saistīts ar lietotu autotirgu. Kā zinām, arī no Vācijas ļoti daudz auto ienāk Latvijā, un bieži vien autovadītāji maina akumulātoru, un tad redz, ka tur iekšā jau ir Deta. Dienvidkorejas zīmols Hankook mums vairāk saistās ar riepām. Taču ar šo zīmolu ražo arī akumulātorus, turklāt augstas klases. Viņi ir paši kā arī ražotājs, tāpēc šis ir ļoti labi zināms brands. Ja globālajā rankā viņi ir 7. vietā pasaulē. Vēl augstāk kotējas tikai Japāņu Yuasa. Yuasa ir tāds kā globālais standarts, ja varētu teikt, sākotnēji moto akumulatoriem un arī auto. Starp akumulatoru cilvēkiem viņš pazīstams kā premium brands. Ziemas sākums tradicionāli ir aktīvas akumulātoru tirdzniecības laiks. 0 grādi un līdz -18 ir tā temperatūra, kur ir jāņem vērā, ka akumulātoru kapacitāte strauji sarūk. Piemēram, pie 0 grādiem tā kapacitāte jau būs ap 75%, ja? Pie -18 jau tā būs kaut kādi 40%. Savukārt dzinēja iedarbināšanai nepieciešamā starta strāva tikai pieaug. Reizē ar to pašu augstumu arī nepieciešamā starta strāvas, kas, piemēram, nepieciešams starterim, startēšanai atkal divkāršojas. Un sanāk tā, ka īsti nevar just, kurā brīdī to akumulators nepietiks. Lai nenokavētu akumulātoru maiņas brīdi, produktu speciālists iesaka veikt akumulātoru testu servisā un reizi vai 2 gadā akumulātoru arī papildus uzlādēt. Par akumulātoru stāvokli vizuāli var spriest apskatot atstiņu korpusa augšpusē. Modernām automašīnām ar start-stop sistēmām un daudziem patērētājiem iesaka vai pat pieprasa tā saucamos AGM akumulātorus. Tajos elektrolīts atrodas starp īpašām stikla platēm. AGM akumulātori ir dārgi, taču ir arī starposms starp tiem un standarta produktiem. Atšifrējās kā Enhanced Flooded Battery, jeb pastiprināts standarta akumulators. Viņam tas cikliskums ir tā teikt, lielāks, viņi ātrāk uzlādējās, viņi dara arī start-stop sistēmā. Bet viņos joprojām šķidrs elektrolīts, viņi pakartot dzirdēs, ka tur ir iekšā šķidrs elektrolīts. Jaunu akumulātoru bez raizēm var iegādāties internetveikalā IC24LV, bet ko tālāk? Akumulators ir smaga, neparocīga kaste, ko nomainīt pašam nevienmēr ir pa spēkam. IC24LV piedāvā jaunu servisu saviem klientiem – Click and Repair. Pasūtot preci, piemēram, akumulātoru vai riepas, grozā izvēlieties kā piegādes veidu Click and Repair. Pēc tam uz kartes izvēlieties savu vēlamo autoservisu un vēlamo autoservisu apmeklējumu laiku. Tālāk jau servis sazināsies ar jums par precīzu apmeklējumu laiku un datumu, bet mēs IC24LV parūpēsimies, lai akumulators vai riepas vai jebkura cita prece būtu servisā jūsu norunātajā laikā. Pagaidām Click and Repair attiecas tikai uz akumulatoriem un riepām un pieejams tikai galvaspilsētā. Uz šodienu servisi ir pieejami tikai Rīgā, taču pieejamo servisu skaits ar katru dienu pieaug, un tuvākajā laikā šādi autoservisi jau būs pieejami visās Latvijas lielākajās pilsētās.